Ar plašām debatēm visas dienas garumā Saeima šodien konceptuāli atbalstīja šā gada valsts budžeta projektu un to pavadošos likumu grozījumus. Deputātiem dotas vien dažas dienas, lai iesniegtu savus priekšlikumus. Plānots, ka šā gada budžets stāsies spēkā 1. aprīlī un plašāk stāsta Madara Līcīte. Šā gada valsts budžets nav ideāls, bet ir līdzsvarots ņemot vērā sabiedrības intereses. Tā sagatavoto budžeta projektu deputātiem priekšā stādīja premjers Krišjāns Kariņš. Visvairāk budžeta līdzekļu atvēlēt drošībai un aizsardzībai, veselības aprūpei, izglītībai, zinātnei un pētniecībai. Iedomājamies kuģi ar sūci, nu vispirms ir jāiztais sūci, tad jau var sākt runāt par to, ka var kaut kur mērķtiecīgi kuģot. Pilnīgi pretējās domās par budžetu projektu ir opozīcija, uzsverot, ka šā gada budžets stagnē, tajā nav pildīti solījumi un nav paredzēta neviena reforma. Mēs redzam to, ka šis budžets būs stagnācijas budžets. Igaunija un Lietuvas valdības atļaujas tērēt vairāk. Paies 4 gadi, mēs būsim vēl tālāk atpalikuši no Igaunijas un Lietuvas. Patiesībā šādi budžeti saslēdz nākamās paaudzes vēl draudīgākās važās. Par kādu drošību mēs uz dotu momentu runājam? Droši vien par jūsu drošību. Jo pārējie cilvēki uz dotu momentu diez vai gribēs palikt valstī ar tādiem nodokļiem. Debatēs par budžetu izteicās arī koalīcijas pārstāvji atzīstot, ka tas nav ideāls. Bet būtiski esot, ka valsts parāds ir mērens un ļauj valdībai un valstī ieraudzīties nākotnē ar paļāvību. Ja notiks vēl kāda krīze, tad Latvija varēs aizņemties. Esmu pārliecināts, ka budžetā iestrādātie pasākumi, pedagogu atalgojuma pieaugumam, minimālās algas paaugstināšanai, valsts atbalstam iedzīvotājiem energoresursu cenu pieauguma kompensācija, atbalsts Ukrainai, kā arī atbalstītie prioritārie pasākumi 710 miljonu eiro apmērā un Eiropas Savienības fonda investīcijas 1,3 miljardu eiro apmērā nodrošinās mūsu valstī tik nepieciešamo ekonomikas transformācijas procesu un stiprinās Latvijas iekšējo un ārējo drošību. Budžeta projekts, es teiktu, var labāk. Un kā es to domāju? Es to domāju, ka it viss, ko mēs ik katrs patiesībā dzīves laikā darām, mēs varam izdarīt labāk. Deputāts Ingmārs Līdak opozīcijas kritikai atbildēja ar Raiņa Dzejoli. Bagāts viņš, bet mīkstu sirdi, dzird par grūdienīšu raudām. Tūdaļ kabatā baž roku, izvelk savu nēsdodziņu. Budžetu pirmajā lasījumā atbalstīja 53 deputāti, bet pretbalsoja 42. Plānots otrajā galīgajā lasījumā Saeima budžetu skatīs 8. martā. Madara Līcīte, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.